Krāšņi tērpi, izkopts dejas solis un nenoliedzami arī sacensību gars. Tā ir sporta deju festivāla Madonas valsis atmosfēra, kas deju skolotāja Arta Birkas vadībā, nu pat Madonas sporta centrā pulcēja vairāk kā 330 dejotājus no Latvijas, Lietuvas un Igaunijas. Man gāja ļoti labi, tāpēc, kad jau esmu trenējies nesi gadus. Man patīk dejot, tāpēc, ka tur var visu savu spēku izlietot. Šeit mēs vienmēr ar prieku braucam uz konkursiem, jo te ir pietiekami plašas teritorijas un ļoti labas ģērbtuves. Visa organizācija kā tāda ir pārdomāta un izdomāta, tā kā ļoti labi šeit ir. Kausa Rieva sporta deju apguvē ir milzīga loma bērna fiziskajā un arī garīgajā izaugsmē, ko jau īpaši viņa novērojusi savā bērnā. Beidzot, ka redzu, ka meitiņa no augsie vieta, kad ir kustības skaistas izveidojusies, attieksme katrā ziņā, ne tikai pret deju, arī pret dzīvi kā tādu. Iegodīgi iesaku visiem piedalīties šāda veida konkursos, ja arī varbūt tā nav tā vieta tāda, kā gribētos, varbūt šodien mums tik labi neveicās kā citas reizes, bet tas ir ļoti veselīgi, kurš motivē nākošais saņemties. Un šeit nenoliedzami liela loma ir vecāku prasmē bērnu motivēt, iedvesmot un atbalstīt. Visam aizmugurē stāv vecāki. Skolotājs tie tas, kas var iedot, kurš var iedot. Bet ja ir vecāki, es un nostāju un māksla nedaudz pagaidīt, jo mēs esam pieraduši pie tā, ka mūsu bērni pašlabākie. Viņam ir pēc gada jābūt zvaigznēm visiem, visi lido visiem pirmās vietas, bet ir savi kalbumi, savi kritumi, teiksim, no tā nevarētu tikt, ka teiksim tā, bet tā ir pacietība, pēc tam tas ir arī sportis gars, kas tiek iecinās, ka teiks arī mācībās, viņš izspējīgs vairāk domāt, sešas vairāk, jo viņam ir tiek pēc kaut kā tiektas. Būtiski, ka šogad pirmoreiz festivālā sacentās arī senioru hobiju klases dejotāji, tostarp dejotāji no Madonas sporta deju kluba Rondo un vairāk Igaunijas pārstāvji. Šeit esam pirmoreiz, kā iesācēji, jo trenēties uzsākām 1. septembrī. Jums ir tik skaista zāle, tik daudz jau no dejotāju, tas ir brīnišķīgi. Ir, protams, nedaudz baili, jo šī ir pirmā sacensība pieredze, taču mēs gūstam baudu no dejas, jaunu pieredzi, iedvesmu un sajūtas esot tandēmā ar partneri. Sporta deju festivāla Madonas valsis organizē Madonas sporta deju klubs Rondo sadarbībā ar Madonas noda pašvaldību un atbalstītājiem. Šogad dejot prieks un sacensība dalībniekus Madonā pulcēja jau 16. reizi.